Mēs šodien esam tik, cik mēs esam, un no vienas puses varētu likties, ka mēs esam maz, bet es gribētu teikt, ka mēs esam daudz. Daudz tāpēc, ka šodien vispār cilvēkus uzaicināt uz kaut kādām vietām, kur neviens viņiem nemaksā, kur neviens viņiem nesaka paldies, ir ārkārtīgi grūti, un vēl jau vairāk attiecināt uz piemiņas brīdi kādam, nu, personīgi nepazīstamam cilvēkam. Kaut gan, laikam teikt, personīgi nepazīstamam ir nepareizi, jo katram no mums Herberts Cukurs ar kaut ko asociējās. Un man šis cilvēks asociējās ar varonību, nelokāmību un nepārprotamu izteiktu cilvēku mīlestību un tēvzemes mīlestību, latviešu mīlestību, kuru esam mēs pelnījuši vai neesam. Šo mīlestību pierādīs mūsu rīcība un mūsu turpmākā darbība, lai nomazgātu šī cilvēka labo vārdu un panākt taisnīgumu atzimšanu vismaz šeit Latvijā, ja mēs runājam par Herberta Cukura piemiņu. Paldies, ka jūs esat, ka jūs atbalstat un ka mēs esam kopā. Es esmu ārkārtīgi priecīgs un saviņos par to, ka mēs tomēr esam vairāki, jo kādreiz man uznāk tāda sajūta, ka nāks darīt kaut ko vienam pašam. Winstons Čērčils, kurš ir atzīts par visu laiku izcilāko britu, pateica daudzas frāzes, bet viena no tām es gribu pateikt šodien. Frāze skan tā: ja jūs ejiet caur elli, turpiniet iet. Mums jāiet un jāturpina iziet caur šai ellei, jo visdrīzāk, ka aiz elles būs gaisma.